Dāmas un kungi, Linda Plīn. Who will love me completely and will understand me. I was a lonely boy till I met my girl. Who will love me completely and will understand me. Paldies, Bulši, paldies. Paldies. Labvakar, Linda. Labvakar. Nu, cik tu forša? Paldies, es nojautu. Ko? Nu, tik dziļs izgriezums jau nav šodien, ka vajadzētu mulst. No mana leņķa? Piedod. Tieši runājām ar Domburku un pirmajā daļā, ko darīt ar demogrāfisko situāciju valstī. Mums ienāca prātā visādas stulbas idejas. Nu, piemēram. Izgriezums ir atbilde. Dāmas un kungi, Lindai Līn. Linda Līn pavisam nesen ir iznācis jauns DVD. Un Blu-ray. Un Blu-ray arī formātā koncerta ieraksts. Klasika. No dzintra koncerta zāles, koncerts klasika. 15 gados labākās rakstītās dziesmas. Reku! Saprotat? Es vēl dabūju. Jā, jā. Nu, forši. Tev patīk? Man ļoti patīk, jā. Kā, ļoti glīts, nu, vāciņš. Un nav, tad, nu, nav daudz ko mocīt sevi, jā. Vienkārši Linda Līn, ja, klasika. Bet cilvēki viņu mājās, nu, reāli skatīsies tagad. Es ceru. Es ceru, ka viņi neizmantos kādiem citiem nolūkam. Es zinu, varētu spoguļoties pirms klūpas krāsā. Jā, dēlītis labs. Jā, es neminēšu vēl, kam ļoti klasiski filmās izmanto šādu... Baigi lielais tāds. Es redzēju, tagad uz iPhone moderni ir likt. Jā, nu tāds. Šitais jau ir tāds. Planšetīti var sajaukt mazliet. Šitais jau ir tāds, nu, grupas, kā saka. Nav individuālais. Nu, vai nu jau jābūt vismaz šimpanzes tādām nāsīm. Jā, bet pa īsti, nu, reāli tagad cilvēks, ko darīs cilvēki? Tā pa īstam būs. Viņi paņems šo disku, nopirks kaut kur, ja? Nu, labākajā gadījumā. Nopirks, tad viņi mājas ņems ārā, ieliks tajā maģi, un tad viņi skatīsies uz tevi. Nu, tā es biju plānojis vispār. Jā, bet viņi var skatīties, cik viņi grib reizes. Ā, tu domā, ka par katru vajadzētu atsevišķi čārģot vēl vai kā? Nu, visādi. Zin kā, tur viņi tev var izdarīt, viņi tev var fonā atstāt. Ne, ja es iedomājos, cilvēks ieliek to disku, un tu dziedi kaut kādā riktīgi emocionālā vietā priekš tevis tajā brīdī. Riktīgi tur kaut ko, un viņam ir kaut kas zvana, un viņš tā, mjūt. Ai. Nē, nu, bet labi, bet tev patika? Nu, tā. Rezumē, jūs te iepriekšējā rezumē mēģināt izvest. Jā. Ļoti klīti, ļoti kvalitīvi, skaisti dziesmi, pats skaisti, viss smuki, vispār neko. Super. Un man ir tad dažreiz problēmas ar savu viedokli. Es viņam nelīdz galam uzticos, tāpēc man patīk pārbaudīt. Un tāpēc es nolēmu parādīt maksimāli daudz cilvēkiem šo disku un noskaidrot tādu objektīvāku viedokli. Man patīk tavas nedaudz šokātās acis, kuras paliek drusku lielākas, jo tev piestāv lielas acis. Tādā ziņā, nu, tev vienkārši viņas ir, tas būtu muļķīgi, ja tev nepiestāvētu. Tādā ziņā daba nav muļķa, vai ne? Viss vietās. Jā, un tad tu man sako Twitterī. Linda, tu man sako Twitterī. Es tik labi pavadu laiku, tiešām. Nē. Es tev nesaku. Nu jā, nu labi vien ir. Vēl. Jo tu neatsaucies. Es ieliku gan savā Twitterī, gan arī pusnakšu šo Twitterī uzaicinājumu Gino Teatrī Splendid Palace noskatīties Lindas Līn oficiāli. Nu, tādā ziņā, ka tas nebija pirātiskais disks. Mēs reāli Blu-ray disku skatījāmies. Un lai saprastu, kāds ir cilvēku viedoklis, jā. Un necerēt atsaucība. Cik es neesmu kaut kāds joku stvītojis, vispār 6 retvīti maksimums. Te bija, nu, 1000.
un tā. Un labi gāja, un, bet labā ziņa ir tā, ka tas nav vienkārši tāds stāsts, mums arī ir reāli nofilmēts. Lai nav tā, ka tu domā, ka es par tukšo skatos, mēs skatījāmies savu DVD kinoteātrī Splendid Palace, tāpēc es palūkšu video. Šī diena, nu principā vakars, beidzot ir pienācis, kad liela daļa cilvēku tik tiešām ieraudzīs kaut ko fantastisku, vēl neredzētu, principā kaut ko splendid. Tas ir Lindas Līņa jaunais DVD disks Blu-ray formātā. Arī mani interesē, kāds tas būs. Lindas Līņa jaunais DVD disks tūlīt būs redzams uz ekrāniem. Ko no tā sagaida? Es ļoti gaidu šo visu. Gaidu, ka Lindas Līņa DVD disks būs redzams, un es ar nepacietību gaidu, kad es varēšu iet iekšā un jau to noklausīties un redzēt. Visu, ko es esmu redzējis iepriekš no Lindas, tas man ļoti, ļoti patika, un es nešaubīju teikt, ka esmu viena no viņas lielākajām fanēm. Un tos tā kā aptvert ir grūti, jo es nezinu, neesmu redzējis īsti citu disku, kas būtu Blu-ray kvalitātē, un man ļoti interesē, kā viņas balss tā kā skanēs tieši Blu-ray skaņā. Tikko redzējāt Lindas Līņa jauno DVD disku, kādas ir sajūtas pēc noskatīšanas? Nu, kaut kas fantastisks, vēl šito nebiju redzējis, kvalitāte super, tā kā uz vietas, bet nu, dinamika varēja būt labāka, tāds statisks. Super, es domāju, ka tas ir noteikti jāredz ārvalstīs un viņiem arī būs ko brīnīties kārtējo, lai reiz latvieši ir izcēlušies ar kaut ko ļoti kvalitatīvu un ļoti baudāmu. Man nebija garlaicīgi. Patika. Bija interesanti. Normāli. Patika, jā. Man liekas, ka cilvēki jau visu ir pateikuši. Un es varu tikai viņiem piekrist. Ēriks Palkānieks speciāli pusnakti šovam 7:00 ar Jāni Skuteli. Un saproti? Es iedomājos, cilvēki, ļoti labas jau atsauksmes, nu visus mēs neintervējām, bet ļoti labas atsauksmes jau no vienkārši skatīšanās uz disku. Kas būs, ja viņi reāli viņi ieliks vēl kaut kur, skatīsies arī pašu koncertu? Pašai prieks? Un mutes maida, jā.